Priekšvēlēšanu periods Lielbritānijā bijis intensīvs un skandāliem bagāts. Pašlaik vēlētāju aptaujās Kīra Stārmera pārstāvētā Leiboristu partija krietni apsteidz premjera Rišī Sunaka konservatīvo partiju. Vakar visai augstostoņos noritēja pēdējās priekšvēlēšanu debates. Abu partiju līderiem jautājumus uzdeva arī vēlētāji. Sunaka kungs, domāju, ka jūs godīgi strādājat par kancleri, taču esat diezgan viduvējs premjers. Sir Kīr, es domāju, ka jūs aiz stīgām raust ietekmīgi leiboristu biedri. Vai tiešām jūs abi esat labākie, kas mums ir? Mans galvenais uzdevums bija nodrošināt ekonomisko stabilitāti, lai varu sākt samazināt jūsu nodokļus. Tas ir ceļš, uz kuru tagad esam. Neatkarīgi, ar ko esat neapmierināts, jūsu izvēle šajās vēlēšanās ir par nākotni. Ja vēlamies atjaunot cerību, tam jāsakņojas politikas atgriešanā pie kalpošanas, ka nākat politikā kalpot tautai. Oponentu vidū lielas nesaskaņas bija par migrācijas jautājumiem. Stārmers pārmeta valdības vadītājiem par plānu migrantus izrādīt uz Ruandu un viņu pat vērma lūguma pieprasījums izskatīt tur. Sunaks solīs, ka viņa ievēlēšanas gadījumā šādi lidojumi sāksies jau pavisam drīz. Iztirzāti arī jautājumi par nodokļu politiku, pensijām un valsts nākotni. Neiztika arī bez apusējiem uzbrukumiem un pārmetumiem. Ja tu biežāk klausītos cilvēkos, iespējams, tu nebūtu tik atrauc no realitātes. Tu soli lielāku labklājību, un tāpēc nevari samazināt nodokļus tā, kā to varu es. Ja sistēma ir tik slikta, kurš ir tas, kurš pēdējo 14 gadu laikā bijis atbildīgs par sistēmu? Kāpēc tā ir tik slikta? Leiboristu politika nozīmēs, ka visi jūsu nodokļi pieaugs par tūkstošiem mārciņu. Tas ir viņu DNS. Atcerieties manus vārdus. Jūsu pensijas, pašvaldības nodokli, māju, automašīnu, viņi to visu apliks ar nodokli. Arī debašu noslēguma paziņojumā Sunaks apgalvoja, ka leiboristu valdība nozīmētu tūkstošiem mārciņu lielāku nodokļu slogu, liekot Stārmeram iespraukties ar kliedzienu, ka tie esot meli. Leiboristu līderis tikmēr vēlētājus aicināja balsot, lai pārtrauktu 14 gadus ilgušo haosu, ar to atsaucoties uz laiku, ko pie varas grožiem pavadījuši konservatīvie. Paula Koškina, Latvijas televīzija.